1992. Gadā sieviešu tiesību aktīvistes uzsāka publisku diskusiju par to, ka glancētajos žurnālos publicētās modeļu fotogrāfijas daudzām daļā dzimumu pārstāvēm labu pašapziņu. Jā, super kalsnie augumi, kas iemieso modes pasaules skaistuma standārts, vienlaikus ir arī neveselīgi ieradums spogulis. Diskusija pievērsa tik lielu uzmanību, ka tika pat iedibināta īpaša starptautiskā mērogā atzīmējuma diena. Vairāk par to visu nākamajā stāstā. Maija sākumā daudzviet pasaulē atzīmē brīvs no diētām dienu. Tās mērķis ir mudināt pievērsties sabalansētam un veselīgam dzīvesveidam un pievērst uzmanību tiem kaitējumiem, ko veselībai nodara tās sauktās ātrās un efektīgās diētas. Protams, tas ir arī labs iemesls, lai vienkārši pamielotos. Reizi pa reizei sevi palutināt ar gastronomiskām izvērtībām, bet kopumā ievērot pareizu uzturu principus ir daudz veselīgāk nekā turēties pie striktām diētām. Lai gan īstermiņā tās ir iedarbīgas, ilgtermiņā zaudējumi var būt vairāk priegūmiem. Atgūt formu var ļoti ātri, jā, protams, bet tas efekts ir ļoti īslaicīgs. Tas būs uz kaut kādu, ja tā diēta ir kaut kādu nedēļu, divas, tad, protams, rezultāts būs apmēram kaut kādu varbūt mēnesi. Bet to veselību pa tām pāris nedēļām var tik ļoti sabojāt, ka pēc tam atgūt atpakaļ veselību mēs zinām, ka ir ļoti grūti. Jo tuvāk vasara, jo biežāk dzīves stila izdevuma labs pusēs ņirb vārdu salikumi bez glutēna, bez ogļhidrātu, paleo, brāļu, majo un neskaitāmas citas diētu variācijas, kas soli iespēju iegūt perfektu pludmales augumu vien dažās dienās. Vienkārši mazāk ēst saldumus un kaut ko neveselīgu, bet dārzeņus, tur graudaugus, un tā lai labi pašsajūta. Tu neko neēd, tikai ābola un dzerūde visu laiku. Un kāds bija rezultāts? Rezultāts bija, jā, 2 kilogrami, bet tāpat, ka tu nākošajā dienā atkal uzēd un viss pavēlta bija. Solot ātru atbrīvošanos no liekajiem kilogramiem, diēta autori visbiežāk noklusē blaknes, kas var izrādīties pat ļoti nepatīkamas. Tā liedzot organismam ogļhidrātus, mēs atņemam barības vielas, kas nepieciešams normālai smadziņu darbībai. Savukārt, pārtiekot tikai no olbaltumvielām, milzīgai pārslodzē pakļaujam nieres. Tas viss ļoti atspēko to, ka cilvēkam būs masa enerģijas, būs bezspēks, kā arī dažādu minerālu vielu trūkums, var kauliem kaitēt, sirdī kaitēt, redzēt. Cilvēks ir tas, ko viņš ēd, un tāpēc uztura matemātika ir vienkārša. Jo veselīgāk un kvalitatīvāk pārtika, jo priecīgāks prāts un labāk pašsajūta. Mūsu virtuvē vienmēr ļoti labs noskaņojums, jo mēs pagaršojam un ēdam visu, kas mums ir iediekartē. Un tur ir ļoti daudz veselīgu produktu. Pirmais solis ceļā uz veselīgu uzturu ir attiekšanās no pusfabrikātiem un ātrajām uzkodām. Ēdot veselīgu dienu dienā, kārdinājums mesties diētu valgos zudīs pats par sevi. Linda Krūmiņa, Auto Ailts, Latvijas televīzija.